Šāda Harvardas universitātes uzdevuma risināšana vidusskolēniem notiek pirmo reizi Baltijā, saka rīkotāji. Izaicinājumu pieņēmuši daudzi. 172 skolēni pild visdažādākos uzdevumus, un viens no tiem ir šāds. Vieta, kur dosimies baudīt pastu. Pavediens ir skaitļi 3, 3, 1, 3. Atbilde 4 burti. Iesim paskatīsimies, kā viņiem sokas ar šo un citiem uzdevumiem, un atbildu uz šo parādīsim sižeta beigās. Šis uzdevums palicis neizpildīts vairākām komandām. Citas norāda, ka nieks vien bija. Nebija pats grūtākais, bet par vieglas arī nevar to nosaukt. Cik daudz laika tas prasīt, lai to atrisinātu? Minūtes 10, es domāju. Šeit nav neviena uzdevuma, kur jābūt tā kā ļoti labas matematiskas zināšanas. Vai tieši saistīt ar logiku. Mēs zinām tā kā apmēram, tā kā rēķināt vienu no uzdevumiem, bet mēs vienkārši nevaram tā kā atrast tā kā veidu. Mēs sapratām principu. Tādi arī šie uzdevumi. Nojausmi par veidiem, kā meklēt atbildi, ir, bet kā nonākt līdz īstajai atbildei. Šeit, piemēram, ir jāzina binārais kods, tā kā tas varētu noderēt, bet, protams, visu var arī sameklēt internetā, tāpēc ir, ja tu prasmīgi pratīsi apieties ar internetu, tev ir sanāks, visticamāk. Es teiktu vairāk ārpus kastas, erudīcija noteikti noderētu. Šajā reizē piedalās tikai Rīgas skolu skolēni. Rīkotāji saka paldies pašvaldībai par skolu uzrunāšanu un arī atbalstu. Domājot par nākamo gadu, cerība ir augt un sasniegt arī citas pašvaldības skolas. Paldies programmēšanas un matemātikas skolotājiem un dažiem ekspertiem, kas palīdzēja šos uzdevumus atvasināt no Harvard universitātes. Es teiktu tā, ka tur ir iekļauta šī radošā domāšana, spēja iespējams saskatīt kaut kādas jau iepriekš izdzīvotas situācijas vai piemērus. Piedalījās 58 komandas no 41 skolas. Dienas garumā jaunieši apēduši 70 picas un izdzēruši ap 350 dzērienu bunžiņām. Visvairāk punktu ieguva Rīgas pirmās ģimnāzijas komanda. Un lūk arī atbildu uz vienu no jautājumiem. Tāpēc Krenfelds Valdis Lācis, Latvijas televīzija.